pilsēta. Te ir pavisam savādākā Vaigavā. Tik daudz ļaužu un kādas meitenes. Viena par otru feinās. Jālūko te noskatīt sev līgā. Tiksies to ar tikumiskām jaunamām un tiksies arī ar tādām, kurām jau kas par dzīves pieredzi būs. Būs tādas, kas gribēs tevi tikai izmantot. Būs tādas, kas ar tevi gribēs tikai paspēlēties. Būs tādas, kas tev sirdi sildīs, bet tu neuztrauksies. Klausi savai sirdī, tā pateiks, kā kas tev īsto vienīgo. Šī dzīve ir kā šūpojas, uz augšu ceļu tūlīnes uz leju. Šī dzīve ir kā šūpojas, es jau un jau tūlīnojā. Thank you.
priekšteikums būtu par vēl. Kādēļ tad tu mani visu negrīti? Vienu iemeslu taču vajag būt, kādēļ tu liedzies nāk? Nu, Dieva, es viņus neņemšu, lai viņi dara, ko grib. Kā? Tad šitā tu tā liedzies? Kā tas var būt? Vērts, mīlēs tevi. Tu vēru. Nu, kādēļ tu nevari būt viņam par tēvu? Thank you.
mums pati cik lokana, cik līti viņa ķērpusies, cik modīgā dzerkstē viņa matas uz pakaušu saģerkstējas. Kāds patīkams, vienkārši štējums, šī rociņa kā balta dūja. Šis mīkstums un baltums liecina, ka viņa vienkārši darbus nestrādā. Bet es jau neko tādu no viņas negāju, gan jau smalkos roku darbus tā pietrot. Vai šim skuķim eņģeļa izskatā varēja būt citādi sirds nekā eņģeļa? Vai tāda apmeklē zaļu balas? Nē. Vai to kādreiz redz krogā vai kroga priekšā stāvam un puišiem rādāmies? Nē, nē, un atkal nē. Man šī meitene jāiet, vai palikšu nepacējies? Nu, vai es tur vai es varu būt pirmais? Es pie viņas pirksta nevaru piedur. Tik ātri aizmirst šādos atsmirdos domātās apsolīšanas. Let's go.
sākumos meitieši šlaigos jāskatās. Braukšu mājās. Šo tajā mīlestības stāstā
Parīzē Rudolf Lauma piedalījās vidējās kāpas deiko dzieti. Sadītājs Antipēc. Vidējās kāpas piedalījās sajūtas sadītājs no Mīna. Jaukākā no Vaidā, jaukākā daļa. Ies kuras patīnā. Un mums viss vietus sajiešus un vaidau uz Parīzi ar Rudolf Lauma aizvedi. Agi dzīvī! Lai es vairāk uz izdiekam, neskatoties uz lietu un varbūt pavas ar zaļumu, ir balts, laimis un mīlestības pilns.